Liecība, kā es piedzīvoju Dieva spēku, vai vismaz kripatiņu no tā. Bija piektdiena, gāju no darba mājās, ap 6:00 vakarā. 11. jūlijas, ļoti karsta un sutīga vasaras diena, 29 grādi un netipisks laiks. 10 minūtes līst lietus, tad saule, atkal 10 minūtes līst lietus un saule, un zibeņo zibens. Ejot pa ceļu, redzu tālumā zibens strēli. Ienāca pirmā doma, vajadzētu uzkāpt kalnā un paskatīties šo fenomenu no augšas. Lai gan drošības apsvērumu dēļ, nevienam neiesaku to atkārtot vai darīt. Kāpjot kalnā augšā, pārņēma zinām bijība, un neviena cilvēka apkārt nebija. Bija tādas bailes, ja nu zibens man iespers, un ka tā nav laba doma. Bet atcerējos rakstus no Bībeles, ka Dievs nosprauž vietu katrai zibens strēlei, un ka mēs esam dārgi atpirkti un mīlēti caur Jēzus asinīm pie Golgātas krusta. Un mums katram, kur Dievs ir radījis, māca klēpī, noteiktā laikā un vietā ir savs uzdevums un dzīves aicinājums. Un kamēr to neatradīšu, gan jau zibens neiespers man. Nonācis kalna galā, uzkāpu un apsēdos zālītē. Bija ļoti sutīgi. Sēžu uz ceļiem un skatos uz šo netipisko laiku un izbaudu divu vientulību ar Dievu. Plūkāju zālīti pie kājām un skatos apkārt. Vienā vietā saulains, vienā vietā mākoņains un tumšs, un zibens zibeņo. Acu kaktiņā redzu, tad zibens iesper tur, tad iesper pa labi, tad iesper pa kreisi, tad iesper tieši acu priekšā. Un skaņa atnāk pēc pāris sekundēm atpakaļ. Sēžot tīksminos un domāju, kur tad būs nākamais spēriens. Prātā sāk iešauties domas, ka no Dieva vairāk jābaidās nekā no cilvēkiem, jo viņam ir vara nokaut un iemest ellē. Un ja Dievs ir ar mums, kas būs pret mums, un ka lai uzticos viņam, jo viņam ir mana aizmugura. Emocijas ļoti sāk svārstīties, vilka uz raudienu un sirdi spiest. Paskatoties uz augšu, ievēroju, odu bariņš lidoja. Kāda meta attālumā no manis, bet viņi man nekoda, vienkārši lidinājās virs manis. Un likās tā aizdomīgi. Kā tad tā? Noliecu galvu, lai atkal paplūktu zālīti, jo augšā atrados jau 1 stundu. Un pēkšņi zibens dārdiens iespēja tieši man virs galvas. Ne kaut kur pa labi vai tālumā pa kreisi, bet tieši tajā kalnu zonā, kur arī es atrados. Tāds spēks un tāds troksnis, it kā visa debes jumeta trīcē tālumos. Es sastingu uz pāris sekundēm. Vienīgais, ar ko es varētu salīdzināt to triecienu, būtu kā ar sašķaidītu stiklu, bet tikai to troksni uzgrieztu 100 reizes skaļāk. Sapurināts domāju, nu gan pietiek un laiks doties mājās, jo esmu jau slapšs. Pusceļā ejot, lietus pārstāja līt un ievēroju, ka spīd saules stariņš no mākoņa maliņas. Padomāju, nu re, katram mākonītim ir savs zelta stūrītis. Piestāju un uztaisīju bildi. Klusībā paralēli pie sevis noskaitīju. Dievu vaigs tev uzlūko un tevi pasargā un ir tev žēlīgs. Dieva Tēva, Dieva Dēla un Svētā gara vārdā. Ejot vēl pāris soļus uz priekšu, no mākoņiem iznāca saule visā savā spožumā. Tā apspīdēja mani un bija tāda seriāla sajūta, ka esmu zem lupas un ka kāds tur augšā dzirdēja man sacīto. No tāda puspalēka laika pēkšņi viss tapa gaišs. Kāpju lejā no kalna un tā saule tieši man spīd virsū. Un sajūta, ka kāds uz mani skatās caur to tieši. Kalna pakājē nodomāja kāds taimings un saule pazuda. Pēc 10 minūtēm jau biju mājās un atkal sāka gāzt lietus.
Visu varenais Dievs, Tu, kas radījis debesis un zemi, dabu visās tās daudzveidībā, jā, tās bīstamās izpausmes un arī kaitinošos odus. Palīdzi mums bijāt Tevi. Paldies, ka Tavā vārdā un spēkā varam atrast patvērumu, un kā Tavi bērni varam paļauties, ka Tu vienmēr esi ar mums, arī tad, kad mēs kādā savā ziņkārībā vai muļķībā vai kā citādi mēģinām izaicināt situāciju. Jā, paldies, Jēzu, ka kalnam bija loma Tavās attiecībās ar Tēvu, un arī mēs kalnā varam piedzīvot laiku ar Dievu. Lūdzam pēc Tavas klātbūtnes. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lai mūs svētī un pasargā visvarenais Dievs Tēvs, Dēls un Svētais Gars. Āmen.